Mūzeja izveidi mēs sākām no telpu labiekārtošanas. Mēs pārbūvējām balkonu, nostiprinājām tā konstrukciju, lai viņš varētu izturēt vismaz vienu autobusu ar turistiem. Nākošajā gadā šeit plānojam uzlikt skaistas puķes, un turisti arī šeit varēs nofotografēties. Izbūvējām nožogojumu. Perspektīvā šeit būs galdiņš, kur turisti varēs atpūsties un iedzert kādus atspridzinošos dzērienus, arī kaut ko uzkost. Uz šīs sienas Latvijas valsts vēlējās izveidot gleznojumu, visi ceļi vet uz Aglonu. Taču šis projekts viņiem iestrēga un virzības nav. Ja Latvijas pasi neko nedarīs, tad to izdarīsim mēs. Uzbūvējām ieju, kāpnes. Šeit uz balkona plānojas trūklaka. Tikai pievadīts ūdensvads, kanalizācija un elektrība. Būs soliņš un trūklaka būs izgaismota. Nomainījām durvis. Šeit būs recepšens. Šeit notiks suvenīru tirzniecība, kā arī sniegta informācija turistiem par turizma apskates objektiem. Šī vieta arī kalpo Aglona.net komandpunktam. No šeienes tiks veikta visa Aglona.net darbība. Tā ka, ja metīsiet bumbu, metiet šeit. Nevis mūsu dzīvoklī. Muzejā, to pašajā muzejā mēs iekārtojam tualeti, kas būs ērt apmeklētājiem. Viss muzeja vizuālais apgaismojums tiks vadīts no šeienes. Te viss salikts pa grupām, pa ekspozīcijām un pa mezgliem. Nu, tika atrisināts arī jautājums par apgaismojumu. Tā ir fona gaisma. Viņas pilnīgi pietiekoši. Tika uzstādītas planšetas ekspozīcijai. Izbūvēta elektrības padeva tādam gadījumam, lai varētu izgaismot detaļas ekspozīcijā. Tas būs panākts ar gaismas dievžu palīdzību. Tas būs arī laikam krāsainas, zilas, dažādas, lai tas būtu daudz vizuāli pievilcīgāk. Muzejā tika arī uzstādīti video monitori. Tie ir divi. Šeit mēs plānojam konferenču telpas, kur notiks dažādas lekcijas. Šīs ir durvis no pagraba, kur tika nogalināts krodznieks Mazurs. Šīs durvis arī kalpos ieja no pasta muzeja ekspozīcijas uz Aglonas vēsturi. Aglonas vēsturē mēs atvēlējam šo te vietu. Viņa būs norobežota no pārējās un būs pie izejas. Tāpēc to arī varēs apskatīties par velti, neko nemaksājot. Logu paveras skats uz viesu namu Kaštja Bivs un uz Katoļu gimnāziju. Nu, vasarā tas ir mazāk redzams, bet ziemā viņa ļoti labi šeit kā bildē izskatās. To pašajā muzejā tika uzstādīta arī video novērošana. Ugunsgrēka signalizācija. Uz doto brīdi mēs arī jau gandrīz esam izveidojuši improvizēto viduslaiku cietumu. Jo, kā zināms, viduslaikos dziļnešus, pasniekus, kas vēt informāciju, ķēra, lika cietumos
un pratināja, lai viņi sniegtu informāciju. Bet pat cik pasnieki bija ļoti izglītoti, zināja vairākas valodas, viņus neviens negalināja, tikai baidīja. Un spītīgus pasniekus lika moku piestā, lai pamokās. Blakus nolika ēdienu, dzērienu, bet neēst, nedzert nedeva. Un šeit turisti varēs fotografēties. Šeit mēs uztaisījām plauktiņu priekš pasnieku mantām un visādiem atribūtiem. Nu šeit vēl trūkst vietas, kur pasnieki mazgājās. Šeit pasnieki sēdēja. Bet tualete jau ir. Nu, tualete ir tāda. Te spīd gaisma. Un tualete podiņā atrodas monētas. Šeit ir tāda šķirbiņa, kurā ieslodzītais var iemest monētu. Un ja viņš tiek podiņā, redzi, netika. Tātad no cietuma nav atpircies. Metam vēl. Tika atpirkās. Par to, ka viņš atpirkās no cietuma, tiks izsniegts sertifikāts. Viduslaiku formātā, kur būs rakstīts, ka no jebkuriem mēsliem var atpirkties ar naudu un ka turists ir brīvs no ieslodzījuma. Un ir atpircies. Un tas, protams, joks. Bet šis joks ir interesants un atraktīvs. 18. Gadsimta mužnieku mantu lāde. Par šo krāsojumu vajadzēja atdot tajos laikos veselu govi, jo krāsa bija ļoti dārga. Un dzilā krāsa simbolizēja pārticību un bagātību. Vīna pagraba locks, ne loksa logu slēgi, kas atradās Somersetas ielā. Šo slēgu satver un satvērām. Šeit būs ekspozīcija par Mazuru un visu viņu ģimeni. Tā ir mūsu fondu mantu glabātava, no kuras tiks veidota ekspozīcija. Akmeņi, dažādi priekšmeti, vecas gleznas, mēbeles, stakariešu riteņi, dažādi interjera priekšmeti. Pastkastītes. Pasta svāri, šiltes, padomju laika Ļeģina bilde, kas karājās visos pasta nodeļumos, kalkulatori, veci telefoni, somas, kuros transportēja vēstules un naudu, dažāda laika posmu žurnāļi un avīzes. Vieni no pirmajiem televizoriem un rādio. Nu, plates un patafons. Vienā no skaņu platēm ir pasta simfonija. Un nemeklēšu, jo es neatceros, kas to ir sacerējis. Un tāda ir mūsu fondu glabātuve. Mums arī ir šeit rezerves izeja, lai varētu evakuēties nelaimes gadījumos. Piemēram, uzbūs krēka laikā. Redzi, kaķis jau evakuējās. Šeit top galds. Vecais ebreju kapis, kas nāk no Aglonas un ir autentisks. Tajā glabāsies rekvizīts tērpi
kur turisti varēs pārģērbties un taisīt fotosesijas. Telefons, ko izmantoja valsts pārvaldes iestādēs. Tas bija Ulmaņa laikos. Mēs redzam šeit Latvijas ģerboņu. Latvijas galvenā pasta telefons, kas arī no Ulmaņa laikiem. Šis telefons ir 1886. gada ražojums un ir podziņām tika savienoti dažādi pilsētas rajoni ar centrālēm. Viņam ir autentisks vats, kas ir retums. Mēs plānojam šo telefonu uztaisīt tā, ka turists pienāk, ieskanās zvans un pa šo telefonu runā Ulmaņis. Mēs paliksim savā vietā, bet jūs paliksiet savā vietā. Tāpēc, ka pasta muzeju mēs plānojam atvērt Latvijas simtgadēju par godu. Šis telefons ir VF ražojums un tas pieder jau Staļina laikam. Nu šeit dažāda pasmarku kolekcija, veco laiku žurnāli, tintnīca, pilns ar žurnāliem un avīzēm, seno laiku grāmatas, viņu daudz kastēs. Senākā grāmata 1650. Gada. Nesen mēs kādas mājas bēņos atradām Ļeņina karogu 1966. Gada izlaidumu, par kuru tika rakstīts, ka tagad Aglonas kinoteātrī parādījās jaunais kinomehānīķis Kārkliņš, kvalitāte ir manāmi uzlabojusies. Daudz visakā žurnāls pionieris. Un Ļeņina karoks. 65. Gads. Telegrāfa poga. Aglona net lasītāji, ja jums mājās ir kāds interesants eksponāts, kas varētu kalpot muzejam, lūdzu atbalstiet mūsu muzeja projektu. Mēs par to būsim ļoti pateicīgi. Un teiksim liels paldies!